Pēdējais laiks ir 16 minūtes pār 3 pēcpusdienā un studijā dāmas un kungi DJs Omnitrix. Labvakar! Labvakar, fani! Labvakar, tauta! Labvakar, labrīt, labdien! Potenciālie fani! Es domāju, ka hypes ir pietiekami liels sacelts tiem, kuri redzējuši videoklipus vai portālos vai citos portālos, bet man šķiet, ka šai intervijai ir vajadzīgs intro pieteikums. Ko tu saki? Laid! Boys and girls, you're about to see the animal that ate two girls and five little boys last night. A living nightmare from the outskirts of Liepoja. A legend and not a human. A creature born in the state of Latvia's darkest and most rotten place named Salters. The one and only, ladies and gentlemen, DJ Omnitrix. Omnitrix. Tātad, principā, pēc tā, ko es saprotu, tu esi ieradies ar pieteikumu visiem Liepājas DJ-iem? Nu, mazāk visiem Liepājas, vairāk, kurus es redzu. Bet, nu, jā, teiksim, jā, jo bišķiņ tā. Tu esi izlīdzis no akmens? Nu, jā. Kāpēc tieši šobrīd, kāpēc tas tieši bija jādara tagad? Mērs ir pilns. Mērs ir pilns. Vai akmenī dzīvojot vispār var saprast, kas kur notiek? Nu, akmens ir tāda lieta, kad viņš gadiem, tūkstoši gadiem tikai mainās. Un tie gadi ir pagājuši, un es tiku ārā. Cik tu esi vecs, Omnitrix? Nu, 79 gadi drīz būs. Uh-huh. Nu, kāpēc, kas tev tieši neapmierina šobrīd esošajā Liepājas vai pasaules DJ sistēmā? Kāpēc mērs bija pilns? No kā tu baidies? Nu, kas tev nepatīk? Tā, kad nu, neapmierina vai kaut kas tam līdzīgi. Vienkārši gribējās kaut ko pamainīt un likās, ka var labāk nekā ir. Tu var labāk? Protams. Un šovakar tu to parādīsi? Nu... Es zinu, ka es to izdarīšu. Tu zini, ka tu to izdarīsi. Varbūt, ka tu var parādīt nelielu ieskatu tajā, ko tu šovakar spēlēsi. Nē, nu pāris dziesmiņas es te sagatavoju jums. Nu, palaidīsim pirmo, kas varētu būt. Nu, palaižam. Come on, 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 come on
Nu, tas bija tāds kā remix, vai ne? Jā, protams, ka remix. Protams, ka remix. Vai tas ir tas, uz ko tu ieciklējies kā DJs? Tu spēlējies tāds kā remix šogad? Nē, būtībā es esmu roks un roks ir es. Uh-huh. Bet man ir no visādiem žandriem izņemot, protams, šitos blaks, kas atrodas ēkas repertuāru. Tāds man nebūs, diemžēl, viss jābēdina. Un arī nekādas house mūzikas, nekādas šitās techno, nē, tas bet viss nav cilvēkiem. Bet palielam tas būs tāds rock'n'rolls, jā? Nu, būs, varēs labi izārdīties, teikšu tā. Labi izārdīties. Tu neesi vienīgais, kurš šokar taisās nonest jumtu klubā Fontaine Palace, tur uzstāsies vēl kas? Kas uzstāsies vēl? Nu, man iesildīs grupa NRG. Viņi ir Jaunzelandes un Latvijas un Jaunzelandes kopprodukts, bet nu, viņi spēlēs tādu akustisku rock mūziku, kas ir ļoti tāda mierīga un uz miegu rosoša, bet nu, es ceru, ka viss nebūs aizgājuši un sagaidīs vakar naglu. Viņi spēlēs pirms manis, jā. Tu esi vakar naglu? Jā, nu, bet savādāk, nu, es neuzstātos tur, ja es nebūtu tā. Nu, jā, skaidrāk, skaidri, jā. Kā tā grupa, kā viņi bāzējušies, ir Latvijā vai Jaunzēlandē? Nu, man grūti pateikt. Vispār, varbūt, ka nepastāstu visu priekšā, jo to tik vien tu zini. To tikai zinu, ka viņi ir no Jaunzelandes un ka viņi ir no Latvijas. Un kad paklausījos tur viņu profiliņu mūzikas sadaļā draugiem LV, nu, teikšu, būs vakar gaitā atšķirības lielas pirms un pēc. Aha, bet nu jā, viņi jau arī atnāks uz šeienu, cerams, tev uz rādio un gan jau, kad arī paši parādīs, kas viņi ir un kas viņiem ir nu, jā, sakāms. Patams. Nu tik ļoti, ja tu nedrīkst runāt par to, ko tu nepazīsti, neko slikt katrā ziņā. Tu esi atnesis līdz arī piecus ilūgumus. Jā. Varbūt, kad sistēmai jābūt gloži vienkāršai, kad pirmie pieci cilvēki, kas uzdrošinās atnākt uz rāģu pakaļ, tie arī tiek pie viņiem? Jā, droši. Es domāju, ka tas ir arī jāpaziņo visās internetu vietnēs cilvēkiem. Tad tu saki, ka šis vakars būs tāds kontrastains. Jā. Sāksies mierīgi, turpināsies trauksmaini. Turpināsies trauksmaini un traki. Nu, principā, jā, paldies tev, ka atnāc, man patīk tavs tarps. Vai arī šovakar būs šajā tarpā? Vai tev ir arī cits drēbs, Omnitrix, sakā, jā? Nu, pagaidām vēl sākumā jāspēl naudiņu, un tad mēs uztaisīsim arī cits tarps un cits grupas, cits projekts. Dzirdēju par tavu nākotnes projektu kaut ko pastāst, varbūt vairāk. Nu, jā, pagaidām vēl. Tas viss nav saskaņots, bet... Ar ko tas jāsaskaņo? Nu, ar grupu menedžeri. Mūsu grupu menedžeri Edgar Āboliņi, bet... Praktiski jau uz 80% ir skaidrs, ka 1. septembrī būs Omnitrix Rock Band. Kur? Fontaine Palace klubā. Skaidrs, kādā stilā spēlēs Omnitrix Rock nu, Band? Nu, es domāju, ka būs oldschoolais rocks. Old un arī rocks. Kaut kur no nu, 20. Gadsimta rocks, teiksim tā, Heat. Tad tas būs covers? Jā, tas būs covers, jā, es ceru, ka... Tu raksti arī oriģināli kompozīcijas? Man vien ir. Vien ir, jā, bet nu varbūt uzlikšu šo, ka nezinu, varbūt. Kāda būs publika atsaucīga vai nē, tad pastīsimies. Vai tu arī dzied pats? Jo, es dziedu visu laiku, labi dzied? Uz jumtiem, zem jumtiem, visur. Nu, spēcīgi, nu, tad jau šovakar gan jau, kad vairāk redzēsim no tā, kas tev ir sakāmas vai dziedams. Viennozīmīgi. Un šobrīd es tev saku paldies. Paldies jums. Skaisti vizūri. Un tiekamies vakarā. Uz redzēšanos.